Iesies atkal redzēt, atkal Rīgas pie Rīgas. Labdien. Un šodien tāda mazliet neparastāka diena, vai ne? Šodien arī neviens. Tieši tā. Tāpēc es pirms daudz laimes dzimšanas dienā. Es jums vēlētu tādu pašu spāru, veselību un dzīves prieku. Un vēl arī pasniegt tādu. Grūti jau pasniegt cilvēkiem, kam viss ir. Tāpēc tādu valsts prezidenta oficiālo plakēti gan 90 gadu jubilējā, gan arī, kā zinām, tādu nākotnes jau iedīgli arī citiem labiem darbiem. Tā kā daudz laimes un daudz laimes. Paldies! Ielūgums ir smukā gan dzimšanas dienas dāvā, kā mums ir.